Budžeta projekts uz Saeimu tradicionāli tiek nests no Finanšu ministrijas un nodots Saeimas spīkeram. Tā kā nododas budžeta portfeli jūsu rokās. Iesniedzot likumprojektus, Finanšu ministrs Arvils Ašrādens uzsvēra, ka nākamā gada budžets atbilstīgi ģeopolitiskajiem un ekonomiskajiem izaicinājumiem nosauc par drošības un ilgtspējas budžetu. Ievērojumu finanšu līdzekļu novirzīt drošībai, ilgtspējīgā izaugsmei, izglītībai un veselībai. Lielāks uzsvars bijis ir uz sociālo politiku, tātad veselības aprūpes budžets pieaugums ir 275 miljoni. Šeit valdība savu vārdu turējusi arī šim te proporcijai, kas ir bijusi solīta, un, protams, izglītības budžets. Arī pārējām lietām, piemēram, sociālā budžetā arī ir daudz lietu, par kurām es tiešām esmu ļoti priecīgs, ka ir izdevies izveidot, piemēram, pensionāru piemaksas vai hospices. Saeimas priekšsēdētāji uzsvēra, ka visas koalīcijas un opozīcijas frakcijas ir apņēmušās strādāt atbildīgi un budžetu Saeimas sēdēs skatīt dienas laikā, nevis vēlos vakaros vai pat naktī, kā tas bija pērn. Mēs viņu skatīsim normālā kārtībā dienas laikā un naktī budžets netiks skatīts, kas jau ir labi, tāpēc, ka mums ir tiešām ļoti atbildīgi attieksmi par budžetu. Un naktī noteikti labākie lēmumi nevar tikt pieņemti. Vēsturiski jaunā budžeta pieaugumu var samērot ar to, kāds bija 2002. 2003. Gadā pirms Latvijas iestāšanās Eiropas Savienībā, sacīja budžeta komisijas vadītājs Jānis Rērs un informēja, ka atbildīgā komisija darbu sāks vēl pirms projekta nodošanas komisijām. Saeima lielas korekcijas budžetā neviesīs un šogad nav plānotas tā saucamās deputātu kvotas. Ja mēs gribam kaut ko papildus parlamentā, tad mums ir nepieciešams norādīt arī avotus. Es domāju, ka šajā situācijā, kad jaunie līdzekļi ir iedoti tikai prioritātēm, es domāju, mēs naudu nekur citur nost neņemsim. Salīdzinot ar šā gada budžetu, nākamgad plānotie valsts budžeta ieņēmumi paredzēti par 1,763 miljārdiem eiro lielāk. Savukārt valsts budžeta izdevumi nākamgad paredzēti par 1,538 miljārdiem eiro lielāki nekā šā gada valsts budžeta likumā. Madara Līcītīgus Graudiņš, Latvijas televīzija.